Ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, cienījamie godātie kolēģi, ārlietu komisija sagatavoja vakar savā sēdē, izskatīja un vienbalsīgi atbalstīja Latvijas Republikas Saeimas paziņojumu projektu tālāk virzību izskatīšanai Saeimā šodien, 14. martā. Tātad, kā jau arī ierasts, es nolasīšu visu paziņojumu kopumā. Tātad Latvijas Republikas Saeimas paziņojums par 2024. gada 15. līdz 17. martā plānotajām Krievijas prezidenta vēlēšanām. Latvijas Republikas Saeima, ņemot vērā, ka ir pagājuši gandrīz 10 gadi, kopš Krievija nelikumīgi anektēja Krimu un Sevastopolu, kā arī okupēja daļu no Doņetskas un Luhanskas apgabaliem. Un 2 gadi kopš sākās Krievijas pilna mēroga iebrukums Ukrainā, kas neskaitāmiem cilvēkiem laupījis dzīvību, radījis milzīgas ciešanas un zaudējumus. Norādot, ka kopš pilna mēroga iebrukuma Ukrainā Krievija ir īpaši pastiprinājusi politisko disidentu, plašsaziņas līdzekļu un pilsonisko brīvību apspiešanu, nežēlīgi apslāpējot jebkādu opozīciju un kriminalizējot jebkādu pret karu vērstu izpausmi. Uzsvarot, ka šodienas Krievijā valda autoritārs režīms, ko raksturo fiktīvas vēlēšanas, ar tām saistīta demokrātijas imitācija, pakļāvīga tiesu vara un likumdevēja vara, milzīga korupcija, plašsaziņas līdzekļu cenzūra, visas varas koncentrācija Vladimira Putina rokās. Atgādināt, ka Krievijas valdība ir atbildīga par smagiem cilvēktiesību pārkāpumiem un politiskajām represijām, tostarp par opozicionāru Alekseja Navaļnija nāvi. Ņemot vērā to, ka šīs nedēļas nogalē notiks tās augtās Krievijas prezidenta vēlēšanas, vēršot uzmanību uz to, ka šīs vēlēšanas plānotas rīkot arī Krievijas pretlikumīgi okupētajās un anektētajās Ukrainas teritorijās, bet tas ir klajšs starptautisko tiesību, apvienoto nāciju organizācijas statūta pārkāpums, kā arī Ukrainas tiesību uz neatkarību, suverenitāti un teritoriālo integritāti pārkāpums. Atsaucoties uz 1949. gada 12. augusta Ženēvas konvenciju par civiliedzīvotāju aizsardzību kara laikā, īpaši uz tās 49. un 50. pantu. Norādot uz Krievijas Federācijas konstitucionālās tiesas 1998. gada 5. novembra lēmumu numuru 134/0 par Krievijas Federācijas konstitūcijas 3. daļas 2. nodaļas 3. punktā noslēdzošie un pārējais noteikumu noteikto. 2 pilnvaru termiņi pēc kārtas, kas minēta Krievijas Federācijas konstitūcijas 3. daļā, ir konstitucionālā robeža, kuras pārkāpšana Krievijas Federācijas konstitūcija, ieskaitot tās 2. nodaļas 3. punktu, noslēdzošie un pārējais noteikumu uzskata par nepieļaujamu. Ievērojot Eiropas padomes komisijas par demokrātiju caur tiesībām Venēcijas komisija 2021. gada 23. marta pagaidu atzinumu, kurā konstatēts, ka ar 2020. gadā izdarītajos Krievijas Federācijas konstitūcijas grozījumos iekļauto ad hominem Krievijas prezidenta iepriekšējo amatu pilnvaru termiņa atcelšana ir pārkāptas gan Krievijas konstitucionālās tiesības, gan arī starptautisko tiesību principi. Atgādinot, ka Krievijas starptautiskās saistības, kas izriet no vispārējās cilvēktiesību deklarācijas, Eiropas cilvēku tiesību un pamatbrīvību aizsardzības konvencijas un starptautiskā pakta par pilsoniskajām un politiskajām tiesībām, kā arī ANO īpašā ziņotāja par cilvēktiesībām Krievijā 2024. gada 22. februāra ziņojuma ietvertos apsvērumus. Saeima stingri nosoda Krievijas imperialistiskās darbības un pašreizējo agresiju pret Ukrainu, atkārtot uzsver, ka Eiropas Savienībai, tās dalībvalstīm un sabiedrotiem visā pasaulē ir jāturpina sniegt Ukrainai visaptvarošu atbalstu, ieskaitot politisko, ekonomisko, finansiālo un militāro palīdzību, kā arī atbalstu pilsoniskajai sabiedrībai un valsts atjaunošanai. Pieprasa, lai Krievijas valdība izbeidz politieslodzīto pakļaušanu jebkāda veida spīdzināšanai, ievēro necilvēcīgas un pazemojušas izturēšanas aizliegumu, atceļ visas nepamatotas apsūdzības un nekavējoties bez nosacījumiem atbrīvo visas politisku motīvu dēļ ieslodzītās personas. Kategoriski nosoda Krievijas prezidenta vēlēšanu rīkošanu pagaidām okupētajās un nelikumīgi anektētajās Ukrainas teritorijās. Šādas Krievijas darbības Ukrainas starptautiski atzītajās robežās ir nelikumīgas un attiecīgo vēlēšanu rezultāti netiks atzīti. Solidarizējas ar Ukrainu tās centienos aizstāvēt savu neatkarību, suverenitāti un teritoriālo vienotību starptautiski atzītajās robežās.
uzskata, ka prezidenta vēlēšanas arī pašā Krievijā nebūs nec brīvas, nec godīgas, jo opozīcija un neatkarīgie plašsaziņas līdzekļi tiek apspiesti, nav ticams politiskās konkurences, kā arī neatkarīgas starptautisko novērotāju klātbūtnes. Līdz ar to šīm vēlēšanām trūkst jebkādas demokrātiskas leģitimitātes. Paziņojuma beigas. Kolēģi, ārlietu komisijas vārdā aicinu jūs atbalstīt ārlietu komisijas sagatavoto Saeimas paziņojumu. Paldies! Paldies!